Re! Viss ēters ir te! Bet šobrīd runāsim par aktuālu tēmu ārzemēs, un sarunu mums šobrīd pievienojas mūsu kolēģis Toms Pastors. Labrīt! Labrīt! Toms, sāksim ar aktualitātēm. Tepat kaimiņos Lietuvā ir apstiprināta jaunā premjera ministre Ingrīda Šimonīte. Viņai iepriekš, var teikt, lielā mērā zaudēja cīņā par prezidenta krēslu, jo pauda diezgan skaidru atbalstu dažādos jautājumos, tas skatā arī par viendzimuma pāru attiecībām. Lietuva konservatīva zeme, izteikti katoliciska zeme, tur daudz tādu tradicionāli orientētu cilvēku, bet vai šobrīd tur kas varētu arī mainīties šai ziņā? Nu, Šimonīte pati pārstāv konservatīvo partiju, varbūt konservatīvās partijas vairāk liberālo galu, taču koalīcija jaunā un jaunā valdība tiek veidota kopā ar divām liberālajām partijām, un tieši tā viena no tām ir šī jaunā brīvības partija, lielākais vēlēšana pārsteigums, kuras politiķi tad arī, piemēram, atbalsta šo viendzimumu partnerību. Un kā jau tu pareizi minēji, tur faktiski ir gaidām varbūt tāda viedokļu atšķirība tieši ar prezidentu. Mēs zinām, ka Lietuva nav parlamentā republika, tātad pusprezidentāla, tātad prezidentam ir arī lielāka politiska vara, un arī prezidenta līdzinējie lēmumi faktiski parādīšu, ka viņš ir vairāk konservatīvajā galā, tā kā tur noteikti būs interesanta dinamika. Kas attiecas uz ārpolitiku, tad attiecības arī ar Latviju, tad mēs lielas izmaiņas negaidām, to uzsver arī paši tagad jau valdošie politiķi, ārlietu ministra amatam nominētais Gabrielis Landsbergis no Tēvzemes Savienības līderis arī to ir norādījis, un viņš ir uzsvērs, ka tāds viņa redzējums sakrīt ļoti ar Vācijas kanclers Angelas Merkeles redzējumu. Tāda ļoti klasiska, labēji centriska valdība Lietuvā varētu būt, bet jā, šīs te iekšējās pretrunas starp liberālāko un konservatīvāko galu varētu būt interesantas. Un, kas attiecas vēl par ministriem, interesanti, ka Šimonīte ir pateikusi, ka koalīcijā ir vienošanās, ja nu kādam būs reputācijas problēmas, un ja viņš šādas runas par interešu konfliktiem dažādiem ir bijušas, tad viņa pati personīgi uzņemas atbildību, un ja ministrs negribēs iet prom kādu skandālu dēļ, tad kritīs visu valdību, viņa pati atkāpsies. Tāds interesants piesitiens jaunajai Lietuvas premjerministrs. Jā, dodamies pāri okeānam, tur jaunievēlētais ASV prezidents Joe Biden jau sāk iepazīstināt ar savu jauno ministru kabinetu. Ko pagaidām varam secināt, un vai tas nozīmē, ka pašreizējais valsts prezidents Donalds Trumps padevies centienos apstrīdēt aizvadīto vēlēšanu rezultātu? Nu, Donalds Trumps īsti nav padevies un šķiet arī nepadosies nekad, vismaz publiskajā retorikā. Joprojām turpina apšaubīt vēlēšanu godīgumu un rezultātus un soli juridiskās cīņas, bet ir saņemts šis signāls, ka nu, šķēršļi varas maiņai īsti netiks likti, un tagad jau arī Joe Bidens apstiprina, ka no aizejošā Baltā nama amatpersonām nav saņemtas tādas nu, kaut kādi mēģinājumi bremzēt šos te procesus, un līdz ar to Joe Bidens jau diezgan atklāti runā par to, ka nu jau mēs esam pilnā apjomā gatavi strādāt, nominēti jau faktiski galvenie ministri, var teikt, ka notiek tāda demokrātu vecās gvardes atgriešanās. Daudzas personas, kas iepriekš strādāja gan valsts departamentā, Džons Kerijs, kas būs īpašais sūtnis klimata jautājumos, tātad viņš arī viens no Parīzes šīs vienošanās arhitektiem, kur Trumps izstājās, tagad droši vien notiks ļoti strauja atgriešanās, un tāpat ļoti liels uzsvers arī par attiecību atjaunošanu ar NATO dalībvalstīm, kas bija diezgan cietušas Trumpa laikā. Tur Antonijs Blinkens, arī bijušais valsts departamenta vadītāja vietnieks iepriekšējā Obamas administrācijā. Jā, un Donalds Trumps nu pat simboliski un ceremoniāli apžēlojas Twitteru. Tas nozīmē, ka tuvojas pateicības diena, un pateicības diena ir svētki, kad Amerikā, protams, ģimenes pulcējās savā starpā. Daudz bažu par to. Pie mums Eiropā savukārt Ziemassvētki, kas arī, protams, tuvojas vēl mazliet tālāk, bet vienalga liels pārbaudījums pandēmijas apstākļos. Vai šobrīd ir saskatāmi tādi vairāk mazāk vienoti vēstījumi tiešām no politikas veidotāja no dažādām valstīm par to, kā tad un ko darīt, lai to pandēmijas vilni otro vēl vairāk, vēl lielāku nesaceltu? Nē, nu, izskatās, ka vismaz ASV lielākais vēstījums nāk no amerikāņiem pašiem, skatoties, kā šajās pateicības dienas brīvdienās, kas faktiski sākas šovakar un turpinās līdz svētdienai, cilvēki dodas
tomēr ignorējot šos visus ieteikumus pie saviem radiem, tā kā jau minēju šīs kuplās ģimenes pateicības dienās. Un arī statistiski ir faktiski uzstādīts jauns ceļošanas rekords avio satiksmē, vairāk nekā miljons ceļotāji. Tas ir augstākais punkts kopš pandēmijas sākuma. Tas joprojām ir kā 40% zemāk kā ierasts, tātad ir daļa, kas tomēr piesardzīgāk ceļo, bet uz autoceļiem 48 miljoni. Tas jau ir ļoti tuvu tam, kā pandēmijas faktiski vispār nebūtu. Eiropā, tas, ko mēs redzam Rietumu Eiropā, ASV īsti epidemioloģiski nevarētu to pašlaik atļauties, jo joprojām turpinās sāsinājums COVID-19 izplatības. Savukārt Rietumu Eiropā, kur ir tomēr šī līkne tiek lausta, tur tādas valsts kā Francija un Lielbritānija jau runā par zināmu šī te lockdowna jeb ekonomikas slēgšanas mīkstināšanu, kas visticamāk tad arī būs gaidām aptuveni uz Ziemassvētku laiku, sniedzot varbūt nedaudz lielākas iespējas tomēr sagaidīt Ziemassvētku zimu. Jā, bet jāpiebilst, ka tur, protams, ierobežojumi daudz stingrāk bija nekā mums. Nu ko, plašāks izklāsts pasaules panorāmā šovakar. Tieši tā.